Tad, kad vasara jau ir gandrīz vai teju pilnā briedā, tad ir laiks arī pievērst uzmanību tam, ko mēs paši varam izveidot, ko mēs paši varam izdarīt un arī ko mēs ēdam un lietojam uzturē. Un arī maize ir viena no tām svarīgākajām lietām, kas vienmēr latviešiem uz galda ir bijusi, tāpēc šodien Rūjienā šeit pie Gunas mācīsimies, kā tad maizi topa.